saņem šovakar jūsu aplausi! Paldies šīs daļas mūziķiem un Intam Teterovskim! Un aplausi arī jums, jo arī jūs dziedājāt līdzi, jo līgo dziesmas jau mēs visi dziedam saldālus piedzēruši, vai ne? Jā, un šovakar pie maestro Raimonda Paula līgo svētki vairākās daļās. Kuras daļas tam mums šovakar jau bija? Nu, viena daļa bija pagājusi, un tagad otra daļa jau jāierodās pie maestro Paula. Tad jau mēs arī ar Valteru, kā jūs redzat, vislabākos vadmalas audumus esam pasūtījuši. Cepurus pēc pēdējās 21. Gadsimta modes pateicoties māksliniekam Dāvidam, vai ne? Jā, Antsuki uz goda. Kā mēs izskatāmies? Nu, kā no privātās dzīves žurnāla. Tā. Ko tu runā drīzākā no visām modes lejām? Bet zini kā, nākamā mums ir Edgara Liepiņa sadala. Nu, protams, ka Edgara Liepiņa sadala un līgo vakars, tā ir arī mīlestības diena. Un mēs joprojām daudz gadus, jau 20 gadus kopš šis mākslinieks vairs nav mūsu vidū, joprojām atceramies izcilo latviešu aktieri, traģiķi, komiķi Edgaru Liepiņu. Viņš arī savā laikā bija roka, popa, šlāgerzvaigzne un arī punks viņš bija. Atceries? Bija arī punks. Mēs nedaudz parunāsim šobrīd par Edgaru Liepiņu. Zin, man pirmā iepazīšanās bija maniem ar Edgaru Liepiņu vecākiem bija tāds magnetofons kases, ko viņu man atdeva. Un tad tā Edgara Liepiņa kasete, kas bija rakstīja, viņa jau čīkstēja. Līdz man tēvs pamācīja, kā sērkociņu atspiežot, vai es nečīkst. Bet tās visas dziesmas zinu no galvas. Un vēl zinu, ka reiz pie Harija Liepiņa kādā jubilējā. Liela jubilēja viņam Liela jubilēja aktierim dižem Harijam Liepiņam. Atnācis ir viņa uzvārda brālis Edgars Liepiņš un teicis, ir pirmie mīlētāji, bet ir arī otrie mīlētāji. Un izgrieza krūtis. Un, protams, virsroku ņēma otrais mīlētājs, jo viņš ir pirmais mīlētājs aiz pirmā mīlētāja. Aplaus Edgaram Liepiņam! Mēs šovakar ar daudzām zināmām Edgara Liepiņa dziedātām melodijām pieminēsim viņu jubilejā, bet tev ir bijusi iespēja ar viņu spēlēt uz vienas skatos. Nu, ir bijusi, bet es pajautātu jums, cienījumie skatītāji, pirmā dziesma, kura nāk prātā, ko Edgars Liepiņš ir dziedājis. Re, kā viss uzreiz upē naktī pīlis kliedz, vai ne? Es esmu tikai nabaks vecpuisis un tādu vēl ir daudz. Pagaidi, nu tad es tev teikšu priekšā, ja? Tad ziņģēsim to ziņģi. Visi kopā, pidrallā, pidrā! Nu, jūs tā kā pēdējā stundiņa klāt. Tad ziņģēsim to ziņģi, pidrallā! Labi, tālāk? Ejam tālāk. Es esmu tikai formas pēc... Es esmu tik pa jokam, pareizi! Mūžīgi nu varu dzīvot... Meitas mīlēt, sīvo... Tālāk daudz punkts. Skrien pa ielu milda plukša... Tālāk bufete ir tukša. Nē, nauda rokā soma tukša, oh, yeah! Tālāk? Klimpa teica, ka ķiļķēns muļķis. Ķiļķēns klimpa? Glupa. Glupa. Kongo džungļos augstu palmā. Stāv kāds mērkaķīts uz vakts. Man brūte dzīvo laukos. Par? Kā viņi sauc? Nu, kādu? Tā govis. Pirmais burts kāds ir? Man brūte dzīvo laukos par Līzi viņu sauc. Tā govis labi baro. Un daudz virs normas slauc. Tādēļ meitiņ atver logu, visi sen jau dus. Nepataisi man par spoku, lūdzam atciet. Tu man ļoti nepatīc. Maziņš. Kā? Nu, apmēram uz to pusi, jā. Mežā būdiņu sev celšu. Kur mums apiem apmesties, ties? Trīs vītušas. Paga, ko tad dāmas uzreiz sāk dziedāt kā trakas trīs vīti? Jūs jau esat ziedošas, ko te jūs pa vītu? Bet dziesmā tādi vārdi ir. Un otrā rinda. Jā. Viņš paziņoja, ka viss sākās, muziķi ir nomainījušies. Visas tās pārējās dziesmas, protams, mēs vēl izdziedāsim. Bet šajā brīdī, nu, ja mēs varam pagriezt to vēstures ratu atpakaļ, ko šajā līgo vakarā šeit Krastmalā mums teiktu Edgars Liepiņš. Nu, tad!
bija kādam kungam kočieris, par Dinsbergu to saucā. Un viņš to kungu vadādams uz Rīgu reizēm braucā. Zim kādi jau ir pagājis, kā rādā skaitļu zīmes, kopš atcerējis kočieris par Rīgu savas rīmes. Atcerējis kučieris par Rīgu savas rīmes. Atplaši tautā izgāja tā laika skopās balvas, un daudzi Rīgu lasīja, pats zināja no galvas. Cits gadī laipi šodien zūd, it kā to nav pat bijis, un lūkojam tai Rīgā būt, ko Dinsbergs aprakstījis. Un lūkojam tai Rīgā būt, ko Dinsbergs aprakstījis. Cits gadī laiki šodien zūd, it kā to nav pat bijis. Un lūkojam tai Rīgā būt, ko Dinsbergs aprakstījis. Un lūkojam tai Rīgā būt, ko Dinsbergs aprakstījis. Nu, bišķiņu līst, bet pakustamies, pakustamies, samīļojam blakstāvētāju, jo bieži vien jau mums nesanāks tā visiem kopā. Tik kuplā skaitā, tik lustīgā notikumā. Vēlreiz visiem priecīgs svētkus. Līgo! Vietā teātrī viņš godīgi mākslu bauda un veras katrā aktierī. Pēkšņi Pēters stājas kājās un cuflir kastē ieskatās. Tā tad viens kastē sēd kā mājās un priekšā lasā loķerās. Tā tad viens kastē sēd kā mājās un priekšā lasā Maestro, es jums vietu jau iešildīju! Aplausi! Maestro Raimonds Pauls! Viņš sirdīms aktīrs sāka vārdu, jau kāds uz priekšā pateicis. Kam rauda glauda sirmo pārdu, tik kaut kas kārtībā nav viss! Jau man no Pēters sēļas kājās, un cuflir kastē ieskatās. Kā tad viens kastē? Sēd kā mājās, un priekšā lasā loķerās. Kā tad viens kastē, sēd kā mājās, un priekšā lasā loķerās. Atpriekšā lasīts, Nu lūk, mēs šovakar solījām, ka ciemosimies, līgosim pie maestro Raimonda Paula. Kas nu pat arī noticis, vēlreiz aplausi saimniekam ielūdzējam uz svētkiem Raimondam Paulam. Līgo! Bet Paula kungs, vienkārši jautājums, kāda bija jūsu sadarbība ar Edgaru Liepiņu, kur jubilē mēs svinam? Nu, jūs līdz šai dienai to dziedat, ko mēs dziedājam kad 30 gadus atpakaļ, ja, kad bija Edgars dzīvs. Tas dziesmiņas, paldies Dievam, viņas vēl skan. Nu, paldies jums, ka jūs viņas dziedat, paldies aktieriem. Es vienmēr ar lielu prieku atcerēšos šo izcilo mākslinieku.
viegli nāca tā sadarbība? Smagi. Kāpēc? Smagi. Nu, bijām jauni un visādi pārdzīvojumi bijām. Labi, paldies, jā, lai skan šīs lieliskās dziesmas. Es esmu nabaks vec puisis, un tādu vēl ir daudz. Daudz precības jau pārlaidis, smags liktens mani žņauc. Es precēju drīz šeit, drīz tur, pēc sievas lūkodams. Nu, bet izdevies man nav nekur, tādēļ es vec puisis. Devies man nav nekur, tādēļ es vec puisis. Šī vecā spalva vienīgā ir mana draudzene. Un cietā gulta otrajā man īstā biedrene. Un kas man sāpes prieku dar, to stāstu viņam gan. Tās allaž manis var, tās čīkst un raud ar man. Tās allaž mani saprast var, tās čīkst un raud ar man. Kad mana dzīve bēdīgā reiz rimsies, mitēsies, un precība tā pēdējā vairs man neizdosies. Tad kapsētā tur kaktiņā man vietiņa būs vēlēta, tur krāks tad vec puisis. Man vietiņa būs vēlēta, tur krāks tad vec puisis. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Vai, ko labs? Ko tu tā dabūji? No? Vai, vai, vai. Ir tik labs, tāpēc es ņemšu no. Zin, kā man bija? Žēl man manas brūtītes, brūtītes citam svešam atstājot. Sadarēta, sapracētā paliek svešā rociņā. Sadarēta, sapracētā paliek svešā rociņā. Lai nu šā, lai nu tā, tāpat vienreiz jāšķiras. Lai nu šā, lai nu tā, tāpat vienreiz jāšķiras. Citi brāļi bungas, bungas, būties stabulējiet, lai es varu mašķēti pret to ienaidnieku. Tāpat vienreiz jāšķiras. Lai nu šā, lai nu tā, tāpat vienreiz jāšķiras. Man mamiņa gan es tevi apmeklēšu.
Lai nu šā, lai nu tā, tā bet vienreiz jāšķiras. Rekā! Paga! Kas te nu? Ko? Sadumpojās. Nu? Laiku labi! Es domāju, viņā vācēs palīdzīt! Bet cintēsim to ziņi, pidralā, pidralā, par vienu melderseli. Divas, nē, uzreiz trīs. Visas? Visas. Ai! Visie vietas sanāk no miesas un asins, bet tagad ir viņas vien mirtes un rozes. Vien mirtes un rozes, vien mirtes un rozes, aiz kurām nevienmēr var pamanīt odzes. Cik indēts, necināts un kārts ir ticis jūsu dēļ, ir ticis jūsu dēļ. Mādam man svēts, ik jūsu vārds, ik jūsu vārds, ik jūsu vārds. Dievišķais nektārs un jūsu smaids mūžam mums svēt laimi dāvā, mums svēt laimi dāvā, mums svēt laimi dāvā, lai nemanot iedzītu beidzot uz nāve. Cik indēts, dedzināts un kārts ir ticis jūsu dēļ, ir ticis jūsu dēļ. Sound.
Nu, feini, kas pa meitenēm maestro, ne pilnīgi. Man viņas jāsaka, viņas drošinātāji izlidoja ārā. Atcerieties, Edgars Liepiņš savā laikā teica, kas nekait būt māksliniekam, uzzīmē skaistu meiteni, sievieti, sēdi un skaties visu laiku. A jums jau nekas nav jāzīmē, tās jaunās meitenes pašas tā kā bites pie medus līpa. Tas, ka viņam sievietes patik ļoti, to no es atceros. Jā. Ļoti, ļoti. A, bet vēl viņam bija kolosāls teiciens, par ko jūs varat aplaudēt, ka pasaulē ir viena valoda, kas ir saprotama. Tie ir aplausi, tie ir smiekli un tā ir dziesma aplausi. Edgaram Liepiņam, bet maestro, kā jums bija šitā te, tā štelle, pa to vajag rakt, man tagad vajag zināt. Kas tur bija, to vajag rakt? Tur bija baigās ziepes 94. Gadā, kad tie no pārlielupas tur 94 izbēga, un ka viņas noķēra, un ka ko viņi teica, ko viņa Liepiņš mācījis viņiem tur. Ka jāroki. Ka vajag rakt, jā. Un viņas zem cietuma sienas, nu, izrakt. 100 metru tuneli bija izrakuši. 100 metru tuneli. No veļas mazgātājus līdz kultūras namam rotaļi bija izlīduši ārā. Kā parasts vainīgs mākslinieks. Mākslinieks jau viņš ir. Tad tiesā teica, kā Liepiņšo Paulu mācīja, vajag tikai rakt. Nu, dabī, ka es ar vēl klāt tur visu. Nu, ja. Rokam tālāk! Kādās ir piemēram mežorā? Jā, ar ļoti mīkstu pedalizāciju, maestro. Paldies, jā. Ar lietus sargiem tagad šitā. Alutiņšu mīlestībajā mums trūkst pie prieka tad vis prieks un dzīvība vērti nav nemiega kā tie, kad priecājā Priecājās, kas ir viņu prieki, vīns un skaistas meitiņās, bez šie visi rieki. Paradiem, kad kādu beidz nav par kroņiem bēdas, saldu vīnu, to tad sveic meitām labus dzēdas, bez šiem dzīves tu. Pirms nākamās dziesmas maestro, mēs ar Nilu Ušakovu vienojāmies, ka pasniegsim šovakar Rīgas domas balvu. Un tā dāma, kura uzlūks jūs uz nākamo deju, ka balvu varēs pavadīt visu šo vakaru, visu šo nakti līdz rīta gaismai kopā ar jums. Tā. Pagaid. Nu, man ir sieva mājās. Ka... Nu, bet vīrietis jau visu mūžu rupmaizi nevarēs. Nu... Kāda ir saldskā apmaizīt, kāda roža maizīt, nu... pupiņu zupas vētkules, halīt. Nu, labi, jā. Nu, tā kā, meitenes, protieties, ar acīm vismaz izdejojiet, ar acīm arī var. Zaļā. Jums šī drūskas priekšā ir tas tik un tā tik zvaļā. Es esmu tikai formas pēc, es esmu tik pa jokam, jo tik un tā tā pudela, tā
visīti liesā. Un tad es esmu izurts caur su pudele ir vaļā. Un atgāsies, kāds saldi dzer no pudeļa kakla zaļā. Un tad es esmu izurts caur su pudele ir vaļā. Un atgāsies, kāds saldi dzer no pudeļa kakla zaļā. Sveiks, lai dzīvo, sveiks, lai dzīvo korķenāvējs. Un kad zem krūma nonāk pats mans urmējs un mans kāvējs, es saucu sveiks, lai dzīvo korķenāvējs! Līgo! Klau, bet kungi bija tā, kā Vakar bija tā kā drusku sabijos. Zini, man tad es pastāstīšu, kā bija vakar, ja? Vai? Nu, tik mūsne. Vakar, brāļi, brīnuma lietas, vakar cerot uz šīs vietas, velkot malku, ko vien māk, pate nāve iekšā nāk. Acīs skatījās man dikti, sirpi ceļot sauca pikti. Projās šūti veikt tu viss, diezgan šeit atlīteis. Acīs skatījās man dikti, sirpi ceļot sauca pikti. Projās šūti veikt tu viss, diezgan šeit atlīteis. Mīļā nāve, vai tu dzirdi, nešķelvis vēl manu sirdi. Še tev vīna glāzīte. Pamēt man šai pasaulē. Smiedamās tā glāzi ķēra, smiedamās to tukšu dzēra. Vēl man acīs skatījās, tad uz peņķi apsēdās. Smiedamās tā glāzi ķēra, smiedamās to tukšu dzēra. Vēl man acīs skatījās, tad uz peņķi apsēdās. Domāju, nu cauri būšu, bet tā sauc ar cedru dūšu. Muļs ar vīna glāzi šis domā. Mīļā, kad par ārstu kļūšu, gādāšu tev cauru mūžu. Pus no saviem slimniekiem, pamet man pie dzīvajiem. Mīļā, kad par ārstu kļūšu, gādāšu cauru mūžu. Pus no saviem slimniekiem, pamet man pie dzīvajiem. Labi, nu ja tā dzīvo droši, kamēr izbočojies, ko ši dzēris ar cik smeķējis. Vai cik skaisti tādi vārdi, nu man alus smitēs gādi. Nav uz draugu biedrību, sadzersim šo kanniņu. Vai cik jauki tādi vārdi, nu man alus smitēs gādi. Nav uz draugu biedrību, sadzersim šo kanniņu. Mūžam alu meitas mīlot juče, ko nu bēdāju. Priecīgs dzeru mīlēju. Vai cik jau tādi vārdi, nu man alus smeķēs gārdi. Juče, ko nu bēdāju, priecīgs dzeru mīlēju. Paldies, maestro, bet kā ir rakstītās dziesmas? Tikko bija mums dzīve, dziesma nāve, nākamā pusnakts traģēdija. Kā tomēr smaidīt šajās dziesmās? Nu jā, nu Edgaram pēc koncerta programmas jau bija vajadzīgs. Nu nevar visu laiku dziedēt par ozēm. Nu vai kaut ko arī atstiep kājas tur kāds vai kaut ko izdarīt. Nu tas taču dzīvē visiem ir Edgars Liepiņš bija komiķis un traģiķis vienā personā. Jā, un to, ko viņš darīja, vienmēr darīja ar smaidi. Jā, neskatoties, ka tur bija visādas traģēdijas apakšā. Jā. Nu ta viena pusnakts traģēdija ar smaidu. Viegli to tie, kas čilī, čilī, džam. Kas krejot muša apmaldās, čilī, čilī, džam.
Čili, čili, džom, čili, čili, džom, kas krejot muša apmaldās, čili, čili, džom. Kuliktenim var padarīt, čili, čili, džom, tas vešam vīram rokās krīt, čili, čili, džom. Šam vīram rokās krīt, čili, čili, džom. Pus 12 dieva sots, čili, čili, džom. Tiek mušas kundzei laupīts gods, čili, čili, džom. Čili, čili, džom. Čili, čili, džom. Šas kundzei laupīt gods, čili, čili, džom. Nakts zemi trakā tumsātī, čili, čili, džom. Bet visa pasaule to zin, čili, čili, džom. Čili, čili, džom. Čili, čili, džom. Bet visa pasaule to zin, čili, čili, džom. Čili, čili, džom. Čili, čili, džom. Bet visa pasaule to zin, čili, čili, džom. Prātīgi, prātīgi. Nu jau siena gubā iekšā. Ilgi. Tas bet būs ilgi. Bet visu pasauli viņi nenāks. Kaut kas jancīgs praks. Sviedros raujas, antiņas ar somām kaujas. Oh, yeah! Tur, kur rinda iet bez steigas, katrai draudzībai ir beigas. Oh, yeah! Tik līdz pienāk mildas rinda, beidzas jaukā svaru šķinda. Oh, yeah! Pūlī atskan baigie auri, mēs bez tesām prieki cauri. Oh, yeah! Tauta, vista tiek pa daļām rauda.